Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs šovakar Lielajā ģildē koncertam ir izvēlējies mūziku ar skanīgu dvēseli un radošu pārsteigumu. Diriģenta Atvara Lakstīgals, rokas vadīta, skanēs Eduarda Grīga instrumentālā svīta Pērs Gints un arī Eduarda Elgara populārā Enigma. Bet komponists Kristaps Pētersons sagatavojas jaunu darbu, koncertu, kurā dialogam nodosies orķestra augstāk un zemāk skanošais instruments flauta un kontrabass. Tā būs satikšanās ar izciliem spēlistiem Ditu Krenbergu un Oskaru Bokanovu. Un pastāstīs Ilze Strēnga. Flauta spēles zvaigzne Dita Krenberga komponista Kristapa Pētersona jaunu darbu. Koncertu flautai, kontrabassam un orķestrim gaidīja ilgi. Tolaik vēl abi Latvijas Nacionālajā simfoniskā orķestrī bija mūziķu grupa koncertmeistari. Kad es ieraudzīju pirmo reizi flautas partiju, es ritīgi nobijos. Jo ritmiski ļoti grūts šis skaņdarbs ir. Un pirmā daļa, vēl nezinot, par ko varētu būt stāsts koncertā, es redzu, aha, Morzes ābece. Un kā jūs zināt, Morzes ābecē tur jau neatkārtojās tie signāli tik vienkārši. Un tas bija ļoti liels izaicinājums un prasīja lielu laiku to iemācīties. Daudzas vietas, starp citu skaņdarbu, ir absolūti meditatīvas. Ir tīpaši pirmās daļas beigas, vai ne? Tas ļoti, ļoti uzburs tāds absolūts miers. Kristaps Pētersons pats ir arī kontrabasists, un flautai iecerētais opus ieguva vēl vienu solo instrumentu – kontrabasu. Koncerto solo uzticēts Oskaram Bokanovam. Pie Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra diriģenta pults būs Atvars Lakstīgā. Milzīgs paldies Igoram Stravinskim un manam profesoram Romoldam Kalsonam par to, ka viņi norādīja uz vienu burvīgu, neticamu sakritību. Flautas tembrs un kontrabasa flažoleti skan kā viens vesels. Tas ir, viņi ir tik ļoti līdzīgi, ka reizi mums nevar nemaz atšķirt, kurš ir kurš. Jaundarbam ir trīs daļas – sonāta, noktirna un rondo. Pats komponists piebilst, ka tas ir viņa 21. Gadsimta skats un skaņdarba forma. Tā bija iecerēts, ka tā kā Holanda. No daudziem maziem gabaliņiem, kurus katru atdala kanāliņi. Bet bez šiem kanāliņiem ir plūdi. Pats komponists koncerta laikā pievienosies kontrabasistu grupai orķestrī. Parasti klasiski ir konflikts starp solistiem un orķestri vai starp solistiem, vai ne? Nu, muzikā, es domāju. Bet šajā gadījumā Kristaps teica, ka nav jau konflikti. Ir vienkārši ir solisti, ir orķestrs un ir diriģents. Un katram ir kaut kas tāds savs ķieģelīts, un tad mēs viņu tā kā liekam kopā. Ir prieks vēl pēdējos brīžos baudīt ģildi, bet, nu, ja mēs varētu uz Rēzekni, ja mēs varētu uz Cēsim vai Liepāju doties, tad tas būtu tā milzīgi lielā ieguldītā darba vērts. 25. Marta koncertā Lielajā ģildē diriģenta Atvara Lakstīgals vadībā skanēs arī Eduarda Grīga instrumentālā svīta Pērs Gints un Eduarda Elgara variācijas par pašu tēmu vai Enigma. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.